Latvijas izlases skabanīņa sporta divnieks Roberts Plūme un Mārtiņš Bots. Roberts Plūme dzimis 2000. Gadā Rīgā. Ar kamariņu sportu nodarbojas jau 11 gadus. Viņa elki ir Andris un Juris Šici. Viņš slavē brāļu prasmes un ieguldījumu kamariņu sporta attīstībā. Viņa mīļākais ēdiens ir paša mājās pagatavotas olu nūdeles ar pesto mērci. Pats uzskata, ka līdz šim lielākais sasniegums kamariņu sportā ir izcīnītā trešā vieta komandas stafetē Ziemas olimpiskajās spēlēs Pekinā. Visvairāk baidās no muļķīgām kļūdām trasē, bet uzvaras svin kopā ar komandas biedru Mārtiņu. Mārtiņš Bots dzimis 1990. Gadā Siguldā. Ar kamariņu sportu nodarbojas jau 10 gadus. Viņam ļoti negaršo lakrica, bet mīļākais ēdiens ir tik latviskā karbonāde ar kartupeļiem un svaigiem salātiem. Reiz dzīvē gribētu pamēģināt pa trasi nobraukt ar skeletonu. Mīļākās kamariņu sporta trases ir Sankt Morica un Sigulda. 2016. Gadā treniņu nometnē Norvēģijā piedzīvojis kādu interesantu kuriozu. Daļu trases veicis atmuguriski un sēdus. Visvairāk par visu pasaulē viņu biedē, jā, čūskas. Bet tagad vārds viņiem pašiem – robotiem. Kurš ir gudrākais un apjērīgākais no jums? Nu, Roberts skolā bija mācību ziņā nedaudz gudrāks. Un, man ir augstāka izglītība. Jā. Kurš labāk gatavies? Mēs ēdam savādāk. Jā, mēs katrs ēdam citādāk ēdienu. Kā tas ir? Nu, es ēdu visu. Jā, un es esmu izvēlīgāks un vairāk gatavoju specifiskākas lietas. Jā. Tās, kuras varbūt man netika labi iet pie sirds. Kas tev ir specifiskāks? Nu, es mēs gatavot pesto nūdeles. Gaļu gan mazāk gatavoju. Vairāk veģetāru sēdienas, par cik draudzina ir veģetāriet. Kurš vairāk pārdzīvot pēc neveiksmīgiem braucienām? Es domāju, es celšu, kad es. Bet tas abi divi ir, abi pārdzīvo, nav tā, ka viens vairāk, viens mazāk, jo abiem diviem tas ir svarīgi. Turklāt tā pārdzīvošana tā būtiski neizpaužās, jo mums, man liekas, vairāk ir tas, ka, nu, ja nesanāk labi, maucam tālāk, viss. Sanāks nākamreiz. Jā. Kā izpaužas tā pārdzīvošana? Nu, tā, nedaudz, noskumušāk varbūt jā, staigā. Tad varbūt bišķi vairāk pastaigā ar galvu pret zemi, un tas arī viss. Kurš vairāk ēd? Es. Jā, es ēd. Par cik man ir jāiekļaujas konkrētā svaru kategorijā, un man ir viegli uzņemt svaru. Mārčam netik viegli ir uzņemt svaru. Līdz ar to Mārču ēd cik daudz un visu grib, es man sanāk vairāk piedomāt. Jā, man nav tāds noteikts ēdienu reižu laiks, kad es ēd. Kad man sagribās, tad es arī ēd. Kuram ir bijis seks liftā? Es varētu mēģināt uzmēt krobi. Nē. Kuram biežāk sanāk iekulties dažādās nepatikšanās? Jā. Robi. Es vieno sliktājumu īpašībām, kad es mēdzu pateikt to, ko nevajag teikt. Un vienmēr ir gadies tā, ka kāds sadzird, kam to nevajadzētu sadzirdēt. Jā. Kurš ir lielākais jogadars? Es domāju, ka abi. Mārčam ļoti labāk sanāk attēlot kaut kādu smieklīgu video. Tā kā, ja Mārčs nebūtu kamniņu braucies, viņš būtu aktieris. Ļoti labi. Tas jā. Kurš biežāk iedz rālu? Jā. Bez komentāru. Jā, bet tur vienkārši Mārčs biš vairāk iedz. Kurš ir stilīgāks? Kādā ziņā? Sadzīvētoši. Es domāju, ka abi. Jā. Jā, bet te jāceļot. Abi. Kurš ir kārtīgāks? Pedants. Ir kāds pedants no jums? Jā. Man liekas, ka es... jā, elementāri. Man liekas, ka bišku vairāk patīk, kad ir sakārtotāks lietas nekā Mārčam. Kaut gan Mārč arī ir kārtīgs, bet gribētu uzticēt, ka es skriptiņu kārtīgāks.
Kurš no jums braucienu laikā biežāk trasē mēdz aizskatīties uz meitenēm trases smalā? Tāpēc, ka Robim nav jāskatās uz trasu. Es neredzu trasu, jā. Viņš skatās ķīvrē, viņš var paskatīties uz smalā. Es neskatās uz meitenēm, bet teorētiski man ir lielāks iespējas paskatīties uz meitenēm. Kurš no jums ir talentīgāks? Tā grūti ir. Mēs esam viens vesels. Jā. Mēs skaitamies kā komanda. Tā kā nav tā, ka viens ir talentīgāk, otrs ir netalentīgāks. Mēs veidojam vienu talentu kopā. Mums bet tāds vispār no ārpus kamiņu sporta. Talentīgāks ir, piemēram, sports spēlēs nedaudz vairāk Robis. Bet ja runā no par tehniskajām ziņām sadzīves, tad es jā. Labi, pēdējais pavisam vienkārši. Cik medaļas būs nākamajā sezonā? Jaunajā sezonā? Nu, vismaz divi. Viss.